Man žēl, tomēr, ka tu nenoriskēji un nepaliku skatums viens, kā tev pienāktos finālā. Šitādas lietas, ka tu tomēr dzied, tās prasa ļoti samēģināt. Un es, tas bija tas, no kā es baidījos. Bet tu iegūt varbūt kaut kādu citu krāsu no citas interpretācijas. Bet to es gribu teikt. Es negribu iztirzāt vokālās nepilnības, jo redz, tev nav ambīcija kļūt par dziedātāju. Tu atgriezīsies pie āroda, kas tev patīk, tev ir kolosāla ģimene, kur tu mīli. Un ko es gribu teikt, cilvēks, kuram ir darbs, kas viņam patīk, un ja viņam ir mīļa tuva ģimene, tad jūs varat ieraudzīt, kāds gaišs, starojošs mākslinieks mums ir uz skatuves. Lai tev veicās dzīvē. Paldies! Paldies, Rami kungs! Par labiem vārdiem! Tik super, Pudel. Negaši super. Es vēlētēju, nu tā, man tas šobiznes tuvāk ir, un man, es viņš te pienāca tuvāk klāt, viņam tās acis tā liesmoja, ka mēs te...